Re, viss ēters ir te! Atbildības jomas sadalītas, memorands parakstīts, un līdz ar to spērt solis tuvāk nākamās valdības izveidē. Memorandu parakstīja topošās koalīcijas partneri Jaunā vienotība, Apvienotais saraksts un Nacionālā apvienība, par kuru ministri atbildēs, kura partija vismaz pēc pašreizējā plāna Madars līdzīt sižetā. Tā, paskatīšu tiešām visi paraksts ir. Es jau pārbaudīju, visi paraksts. Paldies! Turpināsim darbu! Tieši tik lakoniski bija topošo valdības partiju sadarbības memoranda parakstīšana. Topošās koalīcijas mērķis būšot nesaudzīga cieņa pret korupciju, konkrēts finansējums no iekšzemes koprodukta iekšējai drošībai, kā arī uz pacientu orientētas valsts veselības apdrošināšanas ieviešana. Aiz muguras 4 nedēļas, kur laikā partijas mēģināja panākt vienošanos, un tagad, kad parakstīts memorands, Krišjānis Kariņš partijām piedāvāja atbildības jomas sadalījumu nākamajā valdībā. Jaunajai vienotībai bez premjera valdībā būs ārlietu, finanšu, izglītības un zinātnes, tieslietu, labklājības un jaunveidojamā klimata ministra amats. Apvienotajam sarakstam iekšlietu, zemkopības, veselības, kā arī reģionālās attīstības ministra amati. Bet Nacionālajai apvienībai aizsardzības, kultūras, satiksmes un ekonomikas ministru amati. Es esmu centies piedāvāt līdzsvarota piedāvājumu, kas arī sakrīt ar atsevišķo politisko spēku, varētu teikt, uzsvariem, kādi ir bijuši līdz šim arī viņa programmatiskie uzsvari, un salikt kopā tā, ka mēs tiešām varētu kopā strādāt. Kariņa vērtējumā ministra portfeļa sadalījums ir taisnīgākais iespējamais, un viņš pauda cerību, ka arī partneri to tā novērtēs. Tāpat politiķis piebilda, ka viņš pat labam neredz reālas iespējas kaut ko mainīt ministriju sadalījumā. Kariņš no topošajiem koalīcijas partneriem jau rīt gaida atbildi par piedāvātajām atbildības jomām. Matar Glicītīvārša Pickis, Latvijas televīzija.